balīti piedāvā Shark zvērīga enerģija. Blakus tagad, kā jūs redzat, man jau ir Kristīna Šomase. Kristīna, lielais koncerts nu ir aiz muguras. Sanāks tā, ka būs rīt kopā ar jauno dalībnieci Sabīnu jāsēžas krēslā, laikam pirmā reize. Man? Un jau bija, tu jau esi jau otrā. Tad jau vairs nav tāds liels satraukums par to. Nu, ja godīgi, tad nē, bet es negribu cilvēkiem lūgt, lai viņi balso, ja es viņiem nepatīku. Bet es ļoti ceru, ka jūs man dosiet vēl vienu iespēju palikt un parādīt sevi, jo ir grūti sevi parādīt, ka tu pats nevari izvēlēties visu līdz galam. Tā ir, bet šī dziesma bija oriģināla, tāpēc, lai nu kāds tas balsojums bija, kāds pašai bija sajūtas? Izbaudīju to. Es izbaudīju, protams, jā, es biju ļoti satraukusies un pašai nāk smiegt par to tagad, bet nu, es kā jau arī teicu vizītkartē, nav viegli dziedāt savas atcerētas dziesmu, kur cilvēki vēl nav dzirdējuši un vēl TV šovā. Nu, protams, viņiem varbūt dažādas reakcijas patīk, nepatīk, pilnīgi garām. Bet nu, kā ir, tā ir, ar to arī jādzīvo. Nu, darbs tev bija īsts pavasara sprādziens. Kas tev palīdzēja šādas košas krāsas atrast, salikt un radīt tādu svaiguma sajūtu? Darba? Jā. Protams, ka man burvīgā stiliste Anna. Es tikai īsti nezinu viņas uzvārdu, bet zinu, ka viņa sauc Anna. Vai tu pati viņa arī palīdzēji kaut ko ieteicat? Nu, bet, protams, es esmu tas cilvēks, kas kāp uz skatuves. Es gribu jūsties ērti. Un tad mēs izrunājam to visu, un tad es ņēju pasaku, ka man vajag kaut ko traku, vai man vajag kaut ko tādu romantisku. Tā arī vienmēr ir. Viņa, kā lai saka, ļoti labi nolas to, ko es vēlos. Bet šī nedēļa bija tāda pirmā, kad tiešām tādu ātru enerģisku dziesmu izpildīja. Vai nebija tā, kad jau nu, bija mazliet iesūnējusi? Nē, es īstenībā pa dzīve esmu nedaudz stīva. Es nemāku vēl sevi īsti atrast to ticību, bet tas ir tikai normāli, jo katram tas pienāk savā laikā. Tā kā es ticu, ka būs tāds arī man. Kas tev pašai tuvāk ir tāds lēns lirisks gabals vai tāds enerģisks un ātris? Nu, laikam jau tomēr kā kuro reiziem. Nu, ko tu varētu teikt par tavas rītdienas kolēģes Sabīnes, kas sēdēs tev blakus uz krēsla izpildījumu par pirmo reizi viņai šīs skatuves? Vai viņa ir ļoti spēcīga, man ļoti patīk viņas tembrs. Es kādu dzirdēju, jo izbalsošanas dienā, ka viņa ienāca, man tā uzreiz tā tirpīts izskrēja cauri. Man arī ļoti patīk viņas ordināla dziesma. Es domāju, ka visticamāk, ka viņa arī paliks un turpinās cīnīties, jo es ļoti ceru, ka par viņu sabalsos. Nu, es ceru, ka par tevi arī sabalsos, jo nav iemesls nebalsot. Mēs taču gribam redzēt, ko mūsu okartieši vēl var sniegt, un arī Kristīna. Bet es tev vēl gribēju pajautāt, nu, ja runājam par Sabīnas priekšnesumu, jaunās dalībnieces. Kā tev patika, kā tur Mārtiņš Ruskis virpinājās pa zemi? Ja godīgi, es tā īsti reāli koncertā viņu neredzēju, jo man bija jāpārģērbis. Bet es redzēju mēģinājumus, man ļoti patika, nu, kaut kas netipisks Ruskim. Un es redzēju, visi, gan zālē skatītāji, gan jūs dalībnieki, plaudējāt no sirds par to, ka Martas vārds izskanēja. Mārtiņa, to bija pelnījus. Mīļie skatītāji, es varu teikt tikai jums lielu paldies Martas vietā, jo es varu iedomāties, ka viņa šobrīd ir laimīga. Un viņa arī ļoti laimīga par to, ka viņa varēs beidzot izgulēties bez krācējiem. Es arī, es ļoti lepojos ar Mārtiņu. Es varu atzīties, ka viņa ir mana šovad veselīte. Viņa ir tā, kas mani garīgi uztur būt šeit. Paldies tev, Kristīna. Es ceru, ka rīt arī viņa tev palīdzēs. Tad balējamies kopā ar DJ Plastic, Translator un Shark meitenēm. Yeah.
stūrē, iedomīgi dzīvi kluba iet uz jē. Nauda ir topā, meitenes kūs, klubā populārs grib būt. Naudas daudzus neatskatās, smeiķas pudeles galva stāv. Tas nedēr tāds biznes, ej pro, kas ir tik smieklis. Sādāli uzmanību, kliedz ārā esmu celt, hei! Tie skatās, es zinu, es kustos, es rulē, es turu, es zinu, tu zini. Kā liktiem stāc un skatīt kā nāgu, tagad nevar tūks ar mani tik galā. Tevi paru un mēs ejam ārā, tagad nevar tūks ar mani tik galā. Vakas ir dalībnieks, kas šajā koncertā iegūs 7. vietu, runā, ka 7. skaitlis ir ļoti laimīgs. Kašer, vai 7. skaitlis arī tev ir laimīgais skaitlis? Piektdiena 13:07, kas gan var būt labāks par šo? Tev pilnīgi no laimes tauriņš ir sagriezies. Tieši tā, tieši tā. Vai tas tā speciāli, ja? Nē, nu, protams, protams. Skatos, brālis atkal ir klāt, ja? Jā, brālis ar savu burvīgo draudzeni. Kā brāli man draudzenai patika, Kašera tiešā nozīmē krāsainais priekšnesums? Nu, man ļoti patīk, es nezinu, man patīk brāļa priekšnesuma un, nu, vajag izdomājies, atkal bija tur nomālējies līgas tajā galā. Jā, vai nelikās traki, ka tiešajā ēterā koncerta laikā ņem cilvēku viņu krāso rotām? Manuprāt, tā bija ļoti orģināla ideja, ļoti skaisti un koši izskatījās no malas, man patika. Kā tev pašam, jo taču mēs zinām, ka tev kut ļoti. Vienu dienu tu pat muki karstajās sarunās no dalībniekiem brojām, lai tevi nekutinātu. Un tagad tevi rotām priekšesama laikā visi tur bakstīja un krāsoja. Es varu pateikt godīgi, ka mani uz skatuves bija pārņēmis kutikulas sindroms. Kutikulas sindroms. Nē, tas bija tais. Es ļoti, ļoti cietos, jo patiesībā tā krāsa bija ļoti augsta un tāda augsta, nē, patiesībā karsta miesa un augsta, augsta ota nāk augšā lejā. Es domāju, ka es tur vienkārši ar smieklīm apčurāšu. Nē, bet es ļoti, ļoti turēju, es mēģināju sakoncentrēties uz to, kas man jādara, bet nebija viegli. Sosādi nemetās? Nu, nemetās, kāds cits sametās. Vai? Kā bija žūrija šonedēļ? Bija trīs vīri ar viedokli. Kā tev patika tas, ko žūrija teica? Man ļoti liels prieks bija par Jānis Stībeli, jo viņš arī, kā varbūt zināms visiem, viņš ir no Talsiem. Un es atceros, ka es biju mazs un par viņu ļoti, ļoti fanoju. Un arī vēl šobaldien man ļoti patīk viņš. Un bija patīkams dzirdēt tas, ko viņš teica, un ir jāpiestrādā, pie kā ir jāpiestrādā. Bet var pateikt, ka šī man tiešām ir tāda vienreizēja iespēja, jo kā arī vizītkartē, kā arī tu man teici, es tiešām nots nepazīstu. Un šī ir man pirmā publiskā uzstāšanās uz skatuves vispār. Tāpēc man liekas, ka kaut kādā ziņā pārveru sevi un augu, un tas ir baigi forši. Nu, ar katru dienu arvien labāk un labāk. Es apsolu jums, mīļi atbalstītāji. Reku brālim gribēju un draudzinai pajautāt, vai jums nešķir dīvaini, ka Kašers tās notis nezin, kā viņš pats saka, bet tīri labs gabals bija sanācis? Nu jā, nu... Kā nejās neko pateikt. Nu kā viņam varētu būt tāds dabas dotais talants? Saka tētis. Tētis, viņa nedzird. Es varu pateikt, nu... Mana omāma, Elmas omāma un arī Rojas omāma, viņas tāds liels dziedātājs. Un, protams, tētis ir tas, kas ir iedevis šo te, kā teikt, dieva dāvanu. Un, protams, arī dieviņš un visa apstākļa konstakarības. Un nu, vispār, nu, dzīvīt, es klausos dzīves melodijās kā augusts rašs. Pareizi. Kašer, paldies tev, man ļoti patika tavs priekšums arī krāsas. Es domāju, tagad jāmetās translēta ritmos un jādejo. Tieši tā, mīļie, es gribēju jums pateikt lielu, lielu paldies, ka jūs esat. Un jūs vienkārši padarījāt šo dienu neaizmirst. Un 7. vieta, tas jau ir pišķiņa augstāk. Paldies jums, es esmu ļoti, ļoti mīlu. Nerespektē riktīgi Džons un Austrum zēni ar mani. Mēs visi gribam redzēt tas uz kumpus, tu liek tos grīdas. Grīdas! Tieši tā liekam tos uz grīdas. Ko, iekačājot? 3-6-9 uz kumpē. Bīgi, lai tu vairs sugat vēl vienu reizi. Tiesem! Tieši logā! Uz sienas! Uz sienas!
Citi piedāvā šāda zvērīga enerģija.